Sija Getliņa Eko ir moderns, tehnoloģisks un vidē draudzīgs sadzīves atkritumu poligons. Getliņa Eko beido un nodrošina darbības virzienus, kas savstarpēji miedarbojas un papildina viens otru efektivitātē un ilgtspējā. Lai izmantotu brīvo siltumnīcas teritoriju, Getliņa Eko pavasara sezonā podos iestāda nokrunos ziedus un tos izvieto siltumnīca ejās pie griestiem. Getliņa Eko siltumnīcās bez tomātiem mēs audzējam arī iekārtās podu puķes. Tās ir paredzētas, ja kuram Latvijas iedzīvotājam var braukt brīvi uz mūsu getliņu veikalu, iegādāties. Audzējam pildītās kalibrohais, lobēlijas, mums ir ekskluzīvas puķes kā mandevilas, jo mums ir daudz siltuma un viņām patīk silti apstākļi, tāpēc pie mums viņas izaug ļoti skaistas un kuplas. Getliņa Eko ziedi tiek automātiski laistīti un baroti, līdz tie ir sakuplojuši, sākuši ziedēt un ir gatavi pārdošanai. Savām podu puķītēm mēs dodam līdz arī dāvanu. Būs mēslojums, lai tas jūsu poda puķīte augtu līdz sezonas beigām, līdz pirmām salnām, un nebūtu jums jārūpējās par viņas mēslošanu. Katru gadu no maija sākuma līdz jūlija sākumam ziedošie puķa podi ir nopērkami Getliņa Eko veikalā, kas atrodas siltumnīcas kompleksa teritorijā. Interese ir liela, braucat izvēle ir liela, cilvēks var izvēlēties tieši no siltumnīcas kādu podu vajag. Getliņa Eko nemitīgi attīstās, kā rezultātā šā gada maijā Sija Getliņa Eko atklāja trešo siltumnīcu kārtu – gurķu siltumnīcu. Šī siltumnīca ir izveidota kā augsta tehnoloģiska gurķa audzēšanai piemērota siltumnīca. Tajā izmantots LED apgaismojums un siltumnīca ir pirmā šāda veida siltumnīca pasaulē, kur gurķa audzēšanai tiek izmantots full LED apgaismojums. Jauns etaps! Un tāpēc tiešām liels paldies pirmkārt Getliņu darbiniekiem, kuri ne tikai iznesa šo ideju, šo sāpi, domu, bet arī paralēli realizēja, kontrolēja darīja. Akcionāri, kuri joprojām vēl tic un cerams arī pēc 3. Jūnija ticēs, kad no defekta var uztaisīt defektu, kurš pie tam tiek pārdots. Jaunās gurķa siltumnīcas tiek realizētas ar lauksainiecības fonda atbalstu un kopējās projekta investīcijas ir 3,85 miljonu eiro. Gurķa audzēšana ir Getliņa jaunais lauksainiecības attīstības virziens, kas papildinās veiksmīgo tomātu audzēšanu. Tagad ir iestādīti pirmie gurķīši, kas iet tādā testa partijā stādījumā, lai mēs varētu saprast, kā strādā visas tehnoloģijas, visas iekārtas. Jo atsevišķi dažādās siltumnīcās pasaulē ir šīs iekārtas, bet tāda komplektācija kā šeit visa kopā vēl nav nekur. Pašreiz siltumnīcā aug teju 9000 stādi, kur ir 34 dienu veci. Siltumnīcās pamatā tiek audzēti garie 30 cm gurķi un tikai daži īsie gurķi. Gurķis aug ļoti ātri pie ļoti labvēlīgiem apstākļiem, kādi šeit ir radīti. Praktiski dienā izauga viens zieds un viena lapa, un dienas pieaugums ir vismaz 10 cm. Getliņa Eko gurķu siltumnīcā galvenais uzsvars likts uz to, lai tā spēja ne tikai ražot, bet arī taupīt naudu. Tāpēc ļoti domāts par elektrības ekonomiju un siltumekonomiju. Doma ir tāda uzbūvēt vienu no labākām siltumnīcām arī enerģijas taupības ziņā. Mums ir savs siltumskaitītājs, mēs tieši uz gurķu projektu mēs varēsim pēc gada pateikt, cik daudz vajag un cik tas ir ekonomiski izaudzēt gurķi šādos apstākļos. Lai nebūtu jāvar vaļā logi un ļoti taupītu ne tikai elektrisko enerģiju, bet arī siltuma enerģiju. Mums ir siltumnīcās uzstādīta gaisa rekuperācijas sistēma, tas nozīmē, ka gaisa mitrums tiek izvadīts ārā, bet siltums tiek saglabāts siltumnīcā. Jaunās siltumnīcas gurķa pirmā raža iecerēta jau jūlijā. Sija Getliņa Eko ar siltumnīcu izveidu un tomātu audzēšanu ir Latvijā unikāls piemērs ekoloģiski saderīgu darbības virzienu ieviešanai. Getliņu Eko siltumnīcas tomāts ražo no oktobra beigām līdz augusta sākumam. Gurķu sezona, tā pilna gurķu sezona mums ir plānota, kas sāksies oktobra sākumā un ilgs arī līdz augustam. Būs vairāki stādījumi, bet tā tas ir kopumā paredzēts. Kā tomātus, tā arī gurķus sezonas laikā varēs iegādāties lielākajās pārtikas tirdzniecības vietās Latvijā, kā arī Sija Getliņa Eko specializētajā veikalā poligona teritorijā.